Re, viss ēters ir te! Saeimas vēlēšanas pamatīgi paraktinājušas pašvaldību deputātu rindas. Vairāk nekā ceturtā daļa, jeb 26 no 14. Saeimas deputātiem, līdz šim bija pašvaldību deputāti un viņu vidū arī 4 novadu mēri – Salaspils, Siguldas, Ādažu un Kuldīgas. Pašvaldībām kopumā šāds rezultāts ļauj cerēt, ka jaunais parlaments vairāk ieklausīsies reģionu vajadzībās, bet minētajām 4 pašvaldībām tagad jāmeklē jauni priekšsēdētāji. Kas viņi būs un kādas būs viņu prioritātes? Turpin Ģirds Svirbulis. 13 gadus Salaspils domi vadījis jaunās vienotības pārstāvis Raimonds Čudars, kurš nukļuvis par Saeimas deputātu. Salaspils novada grožus no Čudara pārņēmis viņa partijas biedrs, līdzinējais domas priekšsēdētāja vietnieks, jurists Raivis Anspaks. Šodien ārkārtas sēdē viņa kandidatūra tika atbalstīta vienbalsīgi. Anspaks sola turpināt iepriekšējās domas vadības iesāktos darbus. Lielās prioritātes ir bērndārs pabeigšana, 7. Pirmskolas izglītības iestādes. Plānot viņu pabeigt līdz nākamā gada rudenim. Tā nākamā prioritāte, un šobrīd notiek darbs pie iepirkuma dokumentācijas, tas ir kultūras nams enerģētiķis. Tas tiešām ir palicis tāds objekts, ar kuru gribas tik galā. Par Saeimas deputātu kļuvis arī Siguldas mērs Uģis Mitrēvits. Viņa vietā šodien ar 17 balsīm par un 2 pret ievēlēta līdzinējā domas priekšsēdētāja vietniece Siguldas valsts ģimnāzijas bioloģijas skolotāja Līga Sausiņa. Darbs numur 1 ir turpināt strādāt pie tā, kas ir iestrādāts mūsu programmā, pie mūsu vērtībām. Bet, protams, man kā vadītājam ir arī savi, nu, kā lai saka, savi akcenti, kurus es noteikti gribētu izcelt jaunā līmenī, jaunā pakāpē. Viens no tiem ir iedzīvotāja iesaiste, iedzīvotāja līdzdalība lēmumu pieņemšanā. Strādāt uz Saeimu devies arī Latvijas reģiona apvienība pārstāvošais Ādažu domas priekšsēdētājs Māris Sprindžuks. Tādēļ otrdien par domas priekšsēdētāju ievēlēta Sprindžuka partijas biedre un līdzinējā vietniece attīstības jautājumos Karīna Miķelsone. Noteikti ir jāturpina iesāktais, un kā minēju, esmu daudz strādājusi pie šiem attīstības plāniem, tad nu, šobrīd ir tā situācija, ka var strādāt pie viņu ieviešanas. Par Saeimas deputātu kļuvusi arī Kuldīgas novada domas priekšsēdētāja Inga Bērziņa. Bet viņas pēctece izvēlēt vēl nav izdevies. Uz šo amatu izvēlētas 2 kandidātes – partijas Kuldīgas novada pārstāve, viņa plūdoņa Kuldīgas vidusskolas direktore Inese Astaševska un Nacionālā apvienība pārstāvošā deputāte Kristīna Ansone. Abās balsošanas reizēs šodien balsas par viņām sadalījās līdzīgi – 7-7. Sēdē piedalījās 14 no 15 domas deputātiem. Tadēļ tiks sludināta jauna ārkārtas sēde. Ģirds Zvirbulis, Alos Perševits, Latvijas televīzija.